Pateicoties uzņēmīgām māmiņām un pirmskolas izglītības iestādes Kastanītis iniciatīvai, Madonā aktīvi darbojas bēbīšu skoliņa Asniņš. Ideja par bēbīšu skoliņas nepieciešamību radusies laika gaitā redzot, ka uzsākot bērnudārza gaitas, mazulimitim bieži ir problēmas adaptēties jaunajā vidē. Tādēļ dibināta biedrība Kastanītis bērniem un rakstīts ideju projekts, kas guvis Madonas novada pašvaldības atbalstu un līdzfinansējumu. 14. gadā mēs arī ieguvām to iespēju finansējumu, lai mēs varētu to sapni realizēt. Bēbīšu skoliņa Asniņš darbojas no jau trešo sezonu. Kā vietu, kur gūt zināšanas un iemācīties draudzēties, Asniņu atklājušas nevien Madonas novada, bet arī Rīgas un attālāku novadu māmiņas. Tās gan vairāk ir māmiņas, kuras atbrauc šeit pie radiem. Uzturās kādu laiciņu un tad viņas uzzina šo te informāciju par to, ka tāds ir projektiņš un ir tāda iespēja un tad noteikti ir izmanto. Vidēji skoliņas nodarbības apmeklē aptuveni 10 līdz 12 jaunās un arī topošās māmiņas. Starp jau ierastākajām tēmām kā krūtsbarošana vai bērna attīstības procesi, šeit bijušas lekcijas arī par gaismas, smilšu un mūzikas terapiju, kinestētisko handlingu un kristībām. Ja no sākuma bija viss, kas interesē tikai ar mazulīšiem, tad tagad jau arī to agrīno vecumu līdz 3 gadu. Jau ņemam klāt, jo tā informatīva jau gribas zināt visu, kā palīdzēt, kā attīstīt. Mēs gūstam daudz informācijas. Pirmkārt, ar te jaunī draugi mācas vismaz komunicēt. Un es domāju, ka tas ir nepieciešams. Vismaz priekš bērniem, ka viņi viens otru redz, ka nav viņi vieni paši, kā viņiem parasti liekas. Mazā Arta bēbīšu skoliņu apmeklē jau kopš oktobra. Nākot uz nodarbībām tuvāk iepazīda gan bērndārza vide, gan attīstīta spēja komunicēt. Mēs no rītdienas jau ejam tā kā pirmā diena bērndārzā, un te jau skatīsimies, kā mums ies. Bet es domāju, ka viņiem varētu patikt, jo viņam ir tāda komunikabla. Un šajā vidē jau būs pieredzis, vai ne? Nu jā, parāda savu raksturiņu jau, tā kā mammai nav par ko raizēties. Lekcijas un radošās nodarbības skoliņā vada gan brīvprātīgi piesaistīti Madonas novada speciālisti, gan lektori no Rīgas, Ventspils, Ogres un citām vietām. Gribas, lai arī Madonas māmiņas uzzina vairākas informācijas, lai nav tikai internetā izlasītais, lai mēs esam šeit uz vietas kopā būšana. Paralēli lekcijām un radošām darbnīcām šeit kopīgi tiek svinēt arī svētki. Svinam Ziemassvētkus, svinam Jāņus, jo tie jau ir tie bēbīšu pirmie Jāņi, ir pirmie Ziemassvētki un gribas tās bildes ar salatēti un Jāņos arī liktīgu līgošanu ar sieru un Jāņu dziesmām. Dienā, kad viesojāmies Kastanītī, bēbīšu skoliņā notiek sapņu ķērāja gatavošanas darbnīca mākslinieces Ilzes Dātavas vadībā. Vadu radošās darbnīcas, ne jau 12 gadus un dažādās pasaules vietās. Pārsvarā strādā tieši ar pieaugušajiem, parētam ar bērniem un no tik maziņiem tā ir ļoti īpaša reize. Kā uzsver mākslinieca Ilze, ir ļoti būtiski radošajā procesā iesaistīt arī mazulīšus. Mazajiem jau bieži vien interesē nevis tas grabulis, ko viņam no veikala atnes, bet drīzāk tas, ar ko darbojas mamma un ar, kas ir tas, teiksim, dažreiz aizliegtais. Un tas šķiet jo īpaši interesants un kā jau mēs redzam, mazuļi ir jau iekšā lentās un pušķos un uzmanīgi skatās, ko tā mamma dara un līdz to, jā, viņam tas ir ļoti svarīgi piedalīties tajā lielo procesā un būt iekšā un ja vēl pašam arī izdodas kaut ko pielipināt vai piepīt, tad tas ir vispār svētki. Kamēr radošajā darbnīcā to labo sapņu ķērāja, organizatori jau strādā pie nākamās tikšanās tēmas – rotaļāšanās ar Dievu.